Re, viss ēters ir te! Bet turpināsim ar aktuālo interviju. Pēc vienošanās par valsts budžetā prioritāri finansējamajām nozarēm, šajā nedēļā budžeta likumprojektu pakete tiks sagatavota un iesniegta vērtēšanai valdībā. Kā dzīst Finanšu ministrijā, šī gada valsts budžets top sen nebijušas nenoteiktības apstākļos, ko līdzās ģeopolitiskajai nestabilitātei nosaka recesijas prognozes un augstā inflācija. Kā valsts budžetā noteikto finansējumu apjomu vērtē viens no lielākajiem prasītājiem pēc papildu naudas – Veselības ministrija. Arī par konfliktu Latvijas onkoloģijas centrā un citām aktualitātēm šorīt saruna ar nozares ministri Līgu Meņģelsoni. Labrīt! Labrīt! Jā, sāksim droši vien ar šī brīža aktuālo situāciju saistībā ar plūdiem Jēkabilī. To dēļ nedēļas nogalē vairāk uz 10 pacientu pārveda no Jēkabpils reģionālās slimnīcas uz stacionāriem Rēzeknē, Daugavpilī, arī Aizkrauklē, Madonā un Rīgā. Kā noritēja šī evakuācija? Cik organizēta, cik sakārtota tā bija? Jā, tiešām šī nedēļas nogala bija ļoti liela pārbauda mūsu dienestiem. Un tā bija pārbauda arī Jēkabpils slimnīcas vadībai par to, cik gatavi mēs esam šādām situācijām. Tāds pirmais secinājums ir tāds, ka šī evakuācija, kas notika pirmo reizi Latvijas vēsturē, šāda mēroga evakuācija slimnīcai, notika ļoti mierīgi, līdzsvaroti un tiešām ļoti laicīgi. Jo, ja piekdien bija 138 dažāda līmeņa smaguma pakāpes pacienti, tad šobrīd tie ir 4, kuri šajā gadījumā, ja vajadzētu, viņi varētu paši pārvietoties. Līdz ar to tā bija tāda ļoti svarīga mācības stunda, kuru mēs noteikti izanalizēsim, ieliksim vēlreiz gan visos civilās aizsardzības plānos, jo šī bija labs piemērs, kā dienesti sadarbojās gan ar pašvaldību, gan ar zemesargiem. Tāpēc, es domāju, tas bija tāds labs arī secinājums, kad mēs varētu būt droši, kad visas sistēmas mums strādā ļoti labi. Jūs sakāt mācības stunda, mēs šobrīd turam īkšķus un ceram, ka šo mācības stundu nevajadzēs likt lietā pie daudz kritiskāka scenārija, jo par pilsētas aizsargu dāmi mēs daudz esam gan uztraukumu dzirdējuši, gan arī vērojuši diezgan trauksmaini, sakojot līdz tam, kā tas tiek stiprināts, bet par to tiešām nevar arī nedomāt par šo negatīvo scenāriju. Kā jūs teiktu, kā būtu ar slimnīcu un mediķu iespējām nodrošināt vajadzīgo medicīnisko palīdzību, cik rūpīgi šāds ārkārtas plāns tiek vētīts jau pašlaik arī organizatoriski? Tieši tā, un šajā gadījumā labāk mēs esam 5 minūtes pirms jau visu sagatavojuši, nekā 5 minūtes pēc domājam, kā kaut kādu situāciju risināt. Tāpēc šeit bija divi virzieni. Viens bija tiešām Jēkabpils slimnīcas evakuācija un ar to saistītā loģistika. Tajā pašā laikā mums bija jāsniedz arī palīdzība tiem Jēkabpils iedzīvotājiem, kuriem tajā brīdī, kad bija evakuācija, vai nu bija kāda panikas lēkme vai kādas citas vajadzības. Tāpēc tas bija otrs virziens. Savukārt trešais, modelējot visus iespējamos scenārijus, bija ļoti svarīgi, kad neatliekamais dienests sadarbībā ar zemesargiem, sadarbībā ar armiju varētu nomodelēt situāciju, kad ir vajadzīga tāda īpaša iesaista arī papildu spēku. Šo visu mēs bijām nomodelējuši, bijām gatavi. Tieši tāpēc arī sestdiena bija ļoti, ļoti augstas spriedzes apstākļos gan mediķiem uz vietas, gan arī, protams, tie, kas vadīja visu šo operāciju. Mēs zinām, ka šodien plānos pieņemt lēmumu par to, vai ir jau iespējams Jēkabpils slimnīcas darbu pilnā apjomā atjaunot, vai jums ir zināmas kādas indikācijas, kāds tas lēmums varētu būt? Faktiski, laika posmā no piekdienas visu sestdienu, svētdienu, mēs esam ik pa dažām stundām sazvanā. Un arī šodien mēs tūlīt pēc tam lemsim par to, kā mēs atjaunojam hospitalizāciju, jo, protams, tas ir atkarīgs no dienestiem un no pašvaldības lēmuma, kāda ir situācija ar dambi. Par citām aktualitātēm nozarē, bet šobrīd arī runāsim, tāds viens diezgan liels cīņu, strīdu un konfliktu risināšanas lauks ir Latvijas onkoloģijas centra saistībā, kur konflikts starp personālu un valdi diezgan jau gadumijā bija samildzis līdz tādam kolektīvā atlūguma draudu līmenim. Iepriekš jūs devāt mēnesi laika valdē, lai šo konfliktu nolīdzinātu. Kā jūs teikt līdz šim, kas ir veiksmīgi darīts no jūsu uzdevuma perspektīvas? Jā, tiešām es šajās 22 dienās esmu iegājis tādā krīžu risināšanas fonā un, protams, ka šis
konflikts, diemžēl, nav nesens. Tam ir jau 10 gadu vēsture. Līdz ar to tur ir tādas daudzslāņainas, samilzušas problēmas. Un, protams, šobrīd, kad mēs galvenais un pats svarīgākais ir, lai pacients neciestu, lai pacienta ceļš būtu tikpat ātrs un tā kā tam jābūt ir pēc visiem algoritmiem, tad noteikti šobrīd lēmums par dr. Višņikova iecelšanu kā vietas izpildītāja attiecībā par valdes vadību, es domāju, ir ļoti labs un pareizs, jo dr. Višņikovs ir pieredzējis ārsts, gan kā ļoti cienīts kā ārsts un arī labs organizators. Tā kad es domāju, ir jādod dr. Višņikovam iespēju un laiks, tāpēc es negribētu pirms tam kaut ko prognozēt. Jā, skaidrs, tā kā tur sakosim līdzdroši. Kas attiecas uz to, kurā jūs esat pusē, nu tā droši vien, ka nevar teikt, bet vērtējot to konfliktu starp Rakus valdi un starp Locieba onkoloģijas centru, nu tad kas tur pašlaik, varbūt kas ir pavirzies? Mēs zinām, ka Višņikova kungs ir iecelts, ka valdes vadītāja pienākuma izpildītājs, bet nu, ko tas risina pašlaik vai runa par izmaiņām atalgojumā, izmaiņām struktūras plānošanā? Konflikts ir virzies kaut kā uz atrisinājumu pusi? Es viennozīmīgi esmu pacienta pusē, un tāpēc tas ir pats svarīgākais, kas man šobrīd tiešām uztrauc 24/7. Tajā pašā laikā, protams, es apzinos, cik daudzas ielaistas problēmas ir attiecībā par mediķu atalgojumu vai atalgojumu sistēmu kā tādu. Tieši tāpēc, protams, arī šī gada valsts budžeta prioritāšu kontekstā onkoloģija ir viens no ļoti lielajām prioritātēm kopumā, bet tas, kas attiecās tieši uz tarifiem, uz šīm piemaksām, tad attiecībā par operācijām uz brigādi, tad šīs piemaksas tiks dubultotas, lai līdzsvarotu šo atalgojumu sistēmu. Tā ir problēma, kas ir bijusi sena, līdz ar to tas būs viens no risinājumiem. Bet, protams, pats galvenais ir spēja ieklausīties, sarunāties un saprast, kāpēc dakteri saka A, bet, teiksim, valde saka kaut ko citu. Es nedomāju, ka tur ir viena vai otra puse, tur drīzāk ir jautājums, kāds ir labākais risinājums šobrīd, jo gads tomēr ir iedots, lai varētu pārvākties uz tām telpām, pa kuru laiku notiek rekonstrukcija, jo, protams, pašas telpas, kad es arī tur biju un apskatīju operācijas zāles, tās tiešām nav ne 23. Gada vai mūsdienīgas, tās tiešām ir 1990. Gada līmenī. Un es domāju, ka ne pacientiem, ne ārstiem šādās telpās operēt nav vēlams šobrīd. Nu jā, šeit tiešām vērosim un cerēsim, ka tas konflikts uzsūksies vai arī tiks menedžēts pareizi, teiksim tā. Saklausīts, sadzirdēts un tā būtu arī kopējā vienošanās, tad kā labāk darīt, jo skaidrs, ka dakteriem ir savs viedoklis par to, ka ne jau tika operācija tā vienīgā. Tur ir viss komplekss, kas ir staru terapija, ķīmijterapija, pirms operācijas sagatavošana, pēc operācijas rehabilitācijas posms, tas nav tik, protams, tik vienkārši kā bieži vien liekās vadībai, kad nu, kāpēc jūs negribat? Nu, tur ir daudz iemesli, kāpēc. Jā, nav viena poga, ko nospiest. Jūs jau minējāt, kas atkļuvis par tādu tiešām krīzes menedžeri, kam šeit nonākot jaunajā amatā nepilnu mēnešu laikā ir nācies jau vairākās krīzes risināšanās iesaistīties. Arī valsts budžeta tapšana, bez šaubām, uzreiz diezgan strauji bija tā, kas notika. Veselības ministrijai bija diezgan daudz prasījumu prioritātēs, bet, kā jūs teikt, cik liels izredzes ir tādas jūtamas izmaiņas sajust šī gada budžetā pēc tam, kad prioritātiem atvēlamā nauda ir apspriesta budžeties uz valdību jau kopumā šajā nedēļā? Jā, var arī tā arī teikt, ka arī budžeta veidošanas process bija tādā krīzes apstākļos, jo tika ātridoši vien reti, kurš budžeta ir tapis, bet tajā pašā laikā es domāju, ka šajā īsajā periodā man izdevās tomēr uz vienas lapas uzlikt arī valdības prioritātes un veselību ielika kā ļoti svarīgu prioritāti, jo tomēr no pieejamās tās saucamās slavenās telpas fiskālās tomēr lielaus tiesu veselībai šobrīd ir piešķirta kā jaunā nauda. Tieši tāpēc arī saliekot pareizos akcentus, kas ir onkoloģija, bērni un mediķu atalgojums, tās ir tās galvenās lietas, kas ir risinātas šajā šo prioritāšu kontekstā un, protams, arī pakalpojumu pieejamība iedzīvotājiem, jo es tikko biju piekdien bija Kuldīgā un tikos arī ar Kuldīgas mediķiem un
Tur ir viens secinājums, ka mums Rīgā liekas, ka viss ir tepat pie rokas, blakus kvartālā, tad mediķiem reģionos ir ārkārtīgi smaga situācija, jo viņi ir vienīgie, kas līdz tam pacientam vispār tiek līdz situācijai, kas saka, laužot savas mašīnas, viņi brauc un izdara visu, lai pacients neciest. Tāpēc šī pieejamības jautājums ir ārkārtīgi svarīgs, un tas arī šajā budžeta prioritātēs ir apskatīts un risināts. Un otra svarīgā lieta, protams, ir ataudze. Mēs joprojām ārkārtīgi mums ir vajadzīgi gan mediķi, gan ārsti, gan māsas. Un tieši tāpēc šajā budžetā esam paredzējuši Rīgas Stradiņu universitātē, Latvijas universitātē, Daugavpils universitātē, lai kopumā mēs varētu gadā uzņemt 250 māsas, kas mums ir ļoti, ļoti nepieciešams. Protams, roku rokā ar šo algu palielinājumu tēmu iet arī jaunais mediķu atalgojuma modelis, kas arī bija strīdu objekts vēl pirms jūs stājāties amatā. Kā jūs šobrīd varētu teikt, cik skaidrs, drošs un pieņemams nu jau visām pusēm tas ir? Un vai pēc šī pilotu projekta, kas saprot, šobrīd jau tiek realizēts, nu ir pilnīgi droši, ka tādā veidā, kā tas tika izplānots, tas arī stāsies spēkā? Nē, tas nav pilnīgi droši. Tas noteikti ir jautājums par to, lai mēs šos pilotu projektus, un tieši tāpēc arī pilotu projekta bija izveidot, lai mēs viņus izvērtētu. Un tad secināt, kas ir plusi, kas ir mīnusi, un tikai tad pieņemtu galu lēmumu par to, kā tālāk darīt. Jo, protams, ka tā akli vienkārši ieviest bez jebkādas izvērtēšanas, es to negribu. Bet pašlaik, cik tālu no šīs izvērtēšanas ir, kas zināms, vai arī tā izvērtēšana vēl ir tikai gaidām priekšā? Jā, tā ir vēl gaidām, un to mēs noteikti darīsim kopā ar mūsu partneriem un arī iesaistot arī akadēmiskos spēkus, jo ļoti svarīgi, ka mēs tiešām šīs lietas esam izsvēruši gan no nozares perspektīvas, gan arī no attīstības perspektīvas, lai mediķiem būtu gan pārliecība par nākotni un arī tajā pašā laikā sajustu, ka tas ir adekvāti un atbilstoši. Bet kā tas iet kopā, teiksim, modeļa izvērtēšana vēl gaidām pēc pilotu projekta, te pašā laikā algu paaugstinājums ir tas, ko jau faktiski ar vakardienu, ja, vai ar šodienu mediķi vaicā, vai tad ārpus modeļa ir iespējams kaut kāds īslaicīgs palielinājums, pēc tam to attiecīgi pārstrukturējot jaunu algu modeļu ietvaros, nu tā vienkārši uz vārdos. Jā, nu šeit, protams, ir te ir arī tā tie mani daudzie jautājumi, jo tā ir vesela sistēma. Tas nav, teiksim, viena pamatalga, tur ir ļoti daudz pamatalga, piemaksas, pēc kādiem principiem, un šeit ir ļoti liela loma tieši katras klīnikas, katras slimnīcas vadībai, kādā veidā tieši tas tiek organizēts, jo, protams, ka viens ir pamatalga, bet otrs ir šie tarifi, slavenie tarifi, kur bieži vien mēs dzirdam, cik viņi ir vēl nepārskatīti, neatbilstoši reāliem laikam. Tieši tāpēc arī slimnīcas vadībai ir iespēja gan motivēt mediķus, gan arī, protams, to darīt ļoti skaidrā, caurspīdīgā un ļoti taisnīgā veidā. Jā, jūs jau, protams, ieskicējāt arī to, ka nozare ir apjomīga un droši vien no iepriekšējās pieredzes arī mēs esam redzējuši, ka tiklīdz kaut kādai vienai sadaļai it kā finansējuma palielinājums tiek panākts, tā izrādās, ka ir vēl kāds, kuram ir nepieciešams. Man liekas, tas jau tāds bezgalīgais rāds, bet skaidrs, ka zem medicīnas tur ir visa neatliekamā palīdzība onkoloģija, jā, jau minētie cilvēku resursi, speciālistu pietiekamība. Šobrīd vai jums ir tā sajūta, ka daudz maz ar tām lielākajām visām jomām jūs esat paspējusi jau aprunāties, sarunāties, ka tas dialogs ir veidojies un ka, nu, ka tie nākamie 4 gadi tā nebūs tāda nepārtraukta ugunsgrēku dzēšana, bet ka būs tāda zināma stabilitāte varbūt tajā jomā un izdosies tiešām jā, secīgi visas tās prioritātes apmierināt. Ja es ļoti vēlētos, lai mēs tiešām gan par atalgojumu sistēmu, kas šobrīd, par ko man ir ļoti liels gandarījums, ka mēs runājot ar partneriem, vienojāmies, ka to pamatalgas vai to zemāko mēs ceļam straujāk tieši māsu palīgiem un māsām un ārstiem salīdzinoši varbūt mazāk nekā sanitāriem un māsu palīgiem. Tā ir tāda ļoti cēla attieksme no kolēģu puses. Un tiešām to varēja tikai izsacināt, tiekoties gan ar ģimenes ārstu asociācijām, gan ar pacientu organizācijām, gan ar ārstu biedrību, gan ar sociālajiem partneriem, ar strateģisko padomu, gan izrunājoties tiešām gan Rākus slimnīcā, bērnu slimnīcā, neatliekamajā dienestā. Par neatliekamo dienestu, es domāju, tur ir īpašs stāsts, jo arī budžetā mēs esam paredzējuši stiprināt neatliekamo dienestu, jo nu, tā ir tiešām viena ārkārtīgi svarīga visa veselības aprūpes svarīgs posms, kurš mums ir jāstiprina arī finansē.